Re! Viss ēters ir te! Valdība izskatījusi vairākus ar nākamā gada valsts budžetu saistītus likumus. Ir atbalstīta ideja palielināt neapliekamo minimumu līdz 500 eiro no nākamā gada vidus. Valdība atbalstīja arī algu palielināšanu valsts pārvaldē, taču tam finansējums paredzēts tikai 2023. Gadā. Tad plānots ievērojami celt arī politisko amatu atalgojumu. Plašāk stāsta Māris Klūga. Valsts pārvaldē atalgojuma sistēma gadiem kropļo dažādas piemaksas zemo pamatalgu dēļ, norāda valsts kancelejas direktors Jānis Cickovskis. Tāpēc izstrādāt reformu, kas būtiski palielinātu algu griestus un piemaksas ierobežotu. Tā sauktās algu trepes augstāko slieksni plānots celt no aptuveni 2400 eiro līdz vairāk nekā 6000. Kancelejas direktors gan uzsver, ka reformu plānots ieviest vairāku gadu laikā un iestādes algas cels tikai tad, ja pašas iekšēnē tam atradīs naudu. Mēs paredzam pārejas periodu līdz 2027. Gadam, lai panāktu to, kad vairākās nodarbināto grupās mēs spējam sasniegt minimumu, kas ir noteikts tam koridoram. Mēs nerunājam par to, ka mēs maksāsim kādam maksimumu. Vienkārši nav budžetā tik daudz līdzekļu. Tomēr citāda kārtība paredzēta augstākajām valsts amatpersonām, kam algas ir piesaistītas vidējai algai valstī. Tā kā teorētiski augstākie ierēģi varēs saņemt virs 6000 eiro, hierarhijas saglabāšanai no 2023. Gada algas celsies arī politiķiem. Piemēram, valsts prezidentam, premjeram un saimes priekšsēdētāji algas sasniegt aptuveni 7600 eiro, kas premjeram un saimes priekšsēdētājam nozīmē kāpumu par vairāk nekā 40%. Citiem ministriem algas kāpums būtu par aptuveni trešdaļu. Mazāks kāpums paredzēts saimes deputātiem par aptuveni 9%. Premjers Kariņš norādīja, ka tas varētu politiķa darbam piesaistīt vairāk cilvēku. Bieži dzird sūdzības par, par to, ka politiķi tur varētu varbūt spējīgākus piesaistīt, zinīgākus, bet arī šeit ir ilgstošs izaicinājums, kādā veidā mēs varam palielināt konkurenci un interesi strādāt publiskajā darbā. Kariņš uzsvēra, ka algas plānotas celt tikai pēc saimes vēlēšanām, kas izraudzīs jaunu valdību. Līdz ar to ministri neesot balsojuši par algu celšanu sev. Tālāk grozījums būs jāskata saimai, kur ar priekšlikumiem soli vērsties tieslietu ministrs. Es arī rosināšu par citu jautājumu runājot saimā, ka atalgojums ir pilnībā publiskojams visām amatpersonām bez ierobežojumiem, un tas būs tas papildus, bet, kā saka, es neatvēršu šeit to debati, nav nepieciešams, ir jāiet uz priekšu. Nākamgada algu reformai naudu iedalīt nav paredzēts, taču gadu vēlāk valsts augstāko amatpersonu atalgojumu celšanai būs vajadzīgi 6,4 miljoni eiro. Māris Klūga, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.